Esiet sveicināti, cienījamie florbolītes! Šodien piedāvājam jums tieši raidē no arēnas Rīgas nosacītes LV florbolītes sievietēm finālspēle, kurā tiksies Kocēnu Rubenu Rīgas NND RJTC. Episodiski visticamāk jaunās spēlētājas tiks iesaistītas kādā no virknējumiem, bet vismaz pagaidām tas nav noticis. Bīstams Ziedons metiens pa vārtu apakšējo daļu, bet labus pozīciju vārtos nospēlē Kolosso. Izpaužās pasaules čempionātos, kad ļoti, ļoti bieži ir novērojams, kad tiek gūti vārti drīz pēc šīm te reklāmas pauzēm, bet tagad mēs redzam vārtus īsi pirms reklāmas pauzes. Pirmo precīzo metienu šodien šeit arēnā Rīga izdara Marta Lības Zamec, izvirz viņu vadībā. Pašreizējās Latvijas čempions 1-0 precīzi trāpīja. Dod, ja tās varam uzskatīt par priekšrocībām mainē komandai. Tradicionāli ir iespējas izvēlēties, kādas krāsas formās spēlēt, bet šeit vēlreiz labi. Domājams, ka Sintei Bāļņai būtu ārkārtīgi sarežģīti. Un šeit ir vārtu guvums. Mārta Reike gūst vārtus pusotru minūtu līdz trešdaļas beigām. Kā saka, vārti brieda un beigās tie arī nobriest. Karinas Saidovs sekmīgi stūra. Kas izšķirošajos brīžos varētu paņemt šo te spēlu uz sev, bet šeit nospēlē ar roku Bāliņu, bet viņas acīs to bumiņu vārtos ietriec Elīna Dīts un vadībā jau NND RJTC otrās trešdaļas 26. Sekundē. No Elīna Dīts nav arī trenējusies tenisā, tāds iepriekšējā pasaules U19 čempionāta Latvijas izlases pārstāvi. Un pa vārtu pārlikni trāpēgli izdevās viņai noguldīt vārtsārt. Visu vārtu augšējā daļa bija brīva, bet nespēja tajā trāpīt Paulēgli. Un šoreiz vārtu konstrukcija glābi NND RJTC. Ne tāds pašs pārliecinošākās epizodes no vārtsārts. Tagad atkal Bumiņa Rubens vārtu priekšā un 3-1. Tā ir Anna Mūrniec, kas vēl palielina NND RJTC pārsvaru lielisks spēles nogriezts padevies Rīdziniecēm. Un tieši tā kā tu sāki, nepārliecinoši šķiet izskatās Sintī Bāliņa vairākas reizes, kur viņa. Tagad Egli var doties uz priekšu sirmā pretī vārtiem. Mētienā to ir Kolosova atkārtots mētiens un drille. Ne bez veiksmas palīdzības ieraid bumiņu vārtos un Rubenai diezgan ātri izdodas rezultātu starpības samazināt Gavilē Zeltan Melnie fani tribīnēs. Var teikt kaut kas stipri līdzīgs tam, kā guva otros vārts NND RJTC. Vārtsardis stiepjoties atvaira pirmo. Fināls spēle. Un šeit izglābi Bāliņu. Nu, lielisks sniegums vārtsardzei. Lieliski iespēja Līnai Dīcei, bet glābi. Labi pozicionāla aizsardzībā spēlē NND RJTC, bet Miko ar patālu mētienu samazina rezultātu starpību līdz minimumam. Negaidīts pavērsiens uzņemās šeit iniciatīvu komandas kapteini un viņas mētiens ļoti svarīgā brīdī ir precīzs. Tās augais otrais vilnis vēlās pār NND. Kazēna ļoti neveiksmīgi ievadīja bumiņu spēlē no vārtu priekšas. Vēl viena kļūda savu vārtu priekšā un Paula Egles soda NND RJTC vienību. Īsā laika sprīdī divas ļoti rūpjas kļūdas galvaspilsētas komandai. Ja pirmajā reizē vēl Rubenietis par to nesoda, tad mirkli vēlāk gan bumiņa tiek nogādāta vārtu tīkliņā. Ziedonai uz solīto spēlētāju soliņa jau zemais starts uzņemts, lai dotos atpakaļ laukumā. Un pēdējās sekundēs bija jau šķiet atgriezusies laukumā Ziedoni, bet izdara precīzi mētienu NND RJTC spēlētājs. Vēlreiz pārņemot vadību 12. Cīņas minūtē 3. trešdaļā. Un domāju, ka tagad atkal būs lielas diskusijas par to, vai Ziedoni paspēja iznākt laukumā. Kontrol, bet atkal kā pēdējā kļūdās Miko. Vairākas šādas epizodes jau bijuši, bet Emīlijas Salaciet ir tā, kas panāk izlīdzinājumu. Neizdevās ilgi noturēties vadībā NND RJTC. Un, kad jau teica, ka klusē šodien Emīlijas Salaciet, viņa
Zamec uz malu Koziņecai, bet Koziņec pa bumiņu netrāp, un tā tagad ir cīņā pie laukuma. Pals un šeit izšķir finālspēles likteni. Evelīna Cauna, Ruben nosargā čempionu titulu. 15 kārtējs Latvijas čempions ir Kodzēna Rubens florbolists. 9. tituls viņam pēc kārtas. 2 minūtes un 36 sekundes mums bija vajadzīgs papildu laikā, lai noskaidrotu čempionu.